izpildām visu tādu spēles plānu, kā mēs sarunājam pirms spēles. Spēlējam disciplināri, akurāti, mēģinām. Ne visu laiku sanāk, bet liela laika. Iemetam savas momentus, kā bija momenti, mēs iemetam tie vārdi, kas bija nu, baigi vajag. Nu, un paldies pretnikam pa korektu spēli. Vīrus tikko 4 cilvēki izslimojuši un 4 spēlēja temperatūru. Arī redzējāt paši, kad galvenais treneris mums slims ir. Spēlējām 14 cilvēku sastāvā un vienkārši spēka pietrūka. Spēlējām pusotru periodu līdzīgu un beigās vienkārši nu, tās ripas tīri fiziski nevarējām vairs tikt līdzi. Pretniekam bija 4 pilnas maiņas un tīri fiziski un ar ātrumu viņi mūs apspēlēja.